Labvakar visiem! Mani sauc Sarma. Un šodien es gribētu jums izstāstīt soli pa solim, kā jūs varat noreģistrēties tātad platformā Gift of Legacy. Un, lai tas būtu saprotamāks, tad arī jūs varat droši apturēt video, paskatīties, paiet atpakaļ un soli pa solim mācīties darīt to paši. Tātad, lai arī jūs saprastu, kas ir kas, izlasītu, un lai nebūtu vēlāk domstarpības, kad kāds jums prasa par kaut ko pārskaitīt naudu vai kādam kaut ko dāvināt. Tātad, šī te platforma ir domāta tieši cilvēkiem, kuri ir tātad gatavi dalīties viens ar otru un tādā veidā arī palielināt paši savus ienākumus, ja papildus ienākumus, kas ir ikdienā īstenībā mums ikvienam tik ļoti nepieciešami. Nu, tad sāksim soli pa solim. Tātad, kā jau es minēju, Gift of Legacy ir dāvināšanas process ar neticamu algoritmu. Šis algoritms ļauj ikvienam gūt panākumus. Ja, protams, pie noteikuma mēs izpildam tātad ļoti vienkāršus trīs soļus, kas no mums tiek prasīti, lai šis algoritms varētu darboties un lai mēs visi kā viens varētu tātad nokļūt pie šīm te, pie šiem te panākumiem, ja, tātad pie šīs papildu peļņas gūšanas, ja, kas tad īsti ir vajadzīgs, lai to visu uzsāktu un kā tas notiek. Tātad jūs esat runājis ar kādu no saviem draugiem vai paziņām un jums ir atsūtīts tātad reģistrācijas links. Vai nu uz vienalga, vai nu tas ir Messengers, vai tas ir e-pasts, vai tas ir WhatsApps vai Telegrams, ja, atverot šo linku, tātad vai iekopējot viņu jūsu datora brauzerī, jūs redzēsiet tātad šādu te linku, un tiklīdz jūs viņu iekopējat, tā šeit apakšā parādīsies viņš aktīvs zils, ja noklikšanu šī zilā, un tad jums automātiski viņš iekopēsies jūsu tātad atvērtajā brauzera sadaļā un atvērsies reģistrācijai šāda te lapa. Kas tad mums ir vajadzīgs pie šīs reģistrēšanās? Protams, vārds uz vārds. Šeit ir jāizdomā tā saucamais usernames, ja, un vēlams tā tad izdomāt nu, kaut ko, kas jums pašam patīk noteikti, kā jūs varēs redzēt uz šitiem tātad platformas galde, ja, kur jūs virzīsaties, lai saņemtu savas dāvanas. Un kā tas viss notiksies tālāk, tad, kad jūs būsiet noreģistrējušies, es jums tūlīt arī parādīšu. Bet pie reģistrācijas vēl ir šādas tādas nianses, tātad e-pastu lūdzu rakstiet tiešām tādu, kas darbojās, telefonu uzrādiet tādu, lai ar jums var sazināties, pasvordu izdomājot tātad paroli, ja. Kompānija drošības apsvērumu dēļ tagad prasa izmantot tātad vienu lielo burtu, tad jābūt parastiem burtiem, kādai no šīm zīmēm. Nu, es parasti lietoju et, ja, nu, kāda jums pašiem ērtāk ir atcerēties, un arī cipariem. Vārdu uz vārdu būtu vēlams rakstīt ar lielajiem. Username, kā vēlaties, var rakstīt lielajiem, var rakstīt, nu, kā kuram ērtāk, ja. Tad, kad viss ir aizpildīts, šeit ir jāatkārto, jūs varat arī atvērt, apskatīties, ja. Jums ir jāizlasa un jāapstiprina tas, ka jūs piekrītat. Un es visiem iesaku. Tad, kad jūs šo darat noteikti, ja jūs to darat caur telefonu, tad nofotografējat šo te, tātad, ko jūs esat uzrakstījis, ja no datora, tad uztaisat screenshotu un arī saglabājat, jo kādreiz misējās un kāds burts pārspiežās un mēs vairs nevaram tikt iekšā tātad savā profilā, nu un tad ir jāveic vai nu jauna reģistrācija un vienai reģistrācijai tātad var izmantot vienu e-pastu un otrreiz jūs ar šo e-pastu vairs nevarat reģistrēties, jo sistēma atcerās tātad šo e-pastu un viņa vairs nepieņems. Ja? Tātad, tiklīdz mēs esam visu pareizi aizpildījuši un sistēma ir atpazinusi, kad visi kārtībā, ja, jūs tātad nonākat atpakaļ, welcome back, ja, šinī te sadaļā, kur jūs tātad varat ieiet paši savā profilā un kādēļ tieši tika izveidots šāds te, varētu teikt, vairāk kā websites, ja, kā tāds
kā ielogošanās vieta, lai cilvēki varētu redzēt, lai tas viss būtu caurspīdīgāks, kā tad īsti viss virzās un kā tas īsti notiek. Ja? Tad šeit, protams, ir uzreiz jāieraksta tas usernames, ko jūs tikko izveidojāt, paroli tā, ko jūs tikko izveidojāt, un jādodas iekšā. Tātad šajā te platformā sistēmā. Tad, kad jūs ieiet iekšā, jūs redzat tātad, ka jums ir jāpievienojās. Join, tas nozīmē pievienojaties. Ja? Es visiem iesaku vēl pirms tam apskatīties personīgo informāciju, ko jūs esat aizpildījuši, pārbaudīt e-pastu, telefonu, lai cilvēki jūs var tātad ar jums sazināties. Tad, kas tad, kad mēs tā tad gribam pievienoties, tad sistēma mums prasa izlasīt un apstiprināt, ka tā tad jūs esat ar mieru nosūtīt $100 dāvanu leģendai. Tas ir cilvēkam, kurš ir šī galda vidū, ja, un to izdarīt, sazināties ar šo leģendu 48 stundu laikā. Tieši tādēļ arī pēc tam, ja cilvēkiem rodās izbrīns, kāpēc tātad tiek kaut kas prasīts, ja, tad jums ir jāsaprot, ka jūs esat tātad apstiprinājuši, un ja kāds arī jums ir palīdzējis to izdarīt, tad jūs noteikti esat lietas kursā, ka tas jums ir izstāstīts. Ja, 48 stundu laikā jūs to nedarat un nekādā veidā nereaģējat, tad leģendai ir tiesības jūs no šīs sistēmas izņemt ārā un ielaist cilvēku, kas ir gatavs tātad turpināt šo te ceļu. Un tādēļ arī ļoti daudz cilvēki pēc tam brīnās, kā tā mani izmeta ārā. Neviens jūs neizmeta, jūs varat atgriezties, bet dotā momentā tādā veidā cilvēks var regulēt šo sistēmu. Nu, te jau es minēju, tātad pārbaudiet noteikti šeit augšā ieejot kabinetā, jūs redzat personīgā informācija. Pārbaudiet visu, ko jūs esat ierakstījuši, gan telefonu, gan e-pastu, vārdu, uzvārdu, lai būtu pareizs. Ja? Un tātad, ja viss ir ok, tad ejam tālāk. Tad, kad mēs to visu esam izdarījuši un apstiprinājuši šo te, tad mēs varam arī apskatīties, kur tad mēs šajā galdā esam nonākuši. Nu, un ja mēs tikko esam galdā ienākuši, tad jūs redzat, šeit jūs esat iekrits, pieņemsim, un vēl esat neaktīvs, ja, tā tad jūs vēl neesat sazinājies ar šo te leģendu, jūs redzat, šeit augšā ir leģenda, tā tad galda vidū, un abās pusēs ir 8 dāvanu devēji. Un tā būs visos galdos, vienmēr būs 8 dāvanu devēji, un tad ir šeit ir bilderi, tā saucamie celtnieki, kas tad veido šo te pašu algoritmu, lai algoritms varētu jūs bīdīt par šo te ceļu uz priekšu līdz šai vietai. Ja šajā algoritmā nenāks iekšā jauni tātad dalībnieki, tad kustība nenotiks vai notiks ļoti lēna, un, protams, cilvēkiem būs negatīvas atsauksmes, kad tātad jūs esat piemānījuši, jūs esat sastāstījuši, bet tad, kad jūs jau runājat ar šo cilvēku, jums tiek pateikts, ka algoritms tātad prasa, lai ar jums pievienoties divi cilvēki. Ja tas arī netiek izdarīts, tad jebkurā gadījumā saņemot pirmo naudu, tālāk ceļš jums būs slēgts, kamēr jums nebūs tātad šo te divu sekotāju. Tādi ir šie noteikumi šinī te algoritmā. Tātad, kādas tiesības ir leģendai? Tad, kad jūs ienākat šajā sistēmā, jūs redzat, šeit ir ienākuši vairāki, ja? Un līdz ar to šie cilvēki vēl nav samaksājuši, kas ir sarkani, un tad, kad viņi nosūta šim cilvēkam dāvanu, ja? Tad viņš ieiet uz jūsu tātad šī te username, un viņam tajā mirklī, kad viņš ir saņēmis no jums naudu, ir jāapstiprina, ka jūs esat tātad samaksājis. Tad, kad viņš visu to izdara, jā, tad mēs redzam, ka šie cilvēki visi ir kļuvuši aktīvi, jā, tātad visi ir tumši, un tātad leģenda ir izpildījusi savas saistības, un arī gifteri dāvanu devēji ir izpildījuši savas saistības. Šeit vēl ir atlikuši 3 vietas, tiklīdz viņas piepildīsies, tā varēs galds dalīties, un jau visi šis algoritms tiks pabīdīts par vietu uz priekšu. Tālāk, kas notiek tālāk? Tad, ja jūs esat tātad
samaksājuši šo te, summu, aizskaitījuši dāvanu, uzdāvinājuši leģendai, un jūs esat aktīvs. Tajā mirklī jūs varat sākt uzaicināt tātad šos te divus draugus, kas pievienosies platformai. Un tas ir ļoti vienkārši. Jūs ieejot savā kabinetā, nospiežat šeit uz šiem te trīs strīpiņām un atverās jums šāds loks, un jūs redzat, ka jums ir vēl krustiņš pāri, jums tātad durvis ir ciet uz visām pārējām iespējām, bet jūs kaut gan esat jau pats bronza, jo jūs esat jau samaksājis, tātad jūs jau esat aktīvs, bet jūs vēl nevarat turpināt ceļu tālāk atkārtoti un uz priekšu, kamēr jūs nebūsiet šeit, tātad atzīmēts, ka jūs esat izpildījuši šos noteikumus. Kā tos var izpildīt? Tātad uzveidojam katram aicinātajam cilvēkam personīgu reģistrācijas linku, pa priekšu izveidojam un pēc tam mēs viņu nokopējam. Jā, tātad pirmais mēs nospiežam uz grīt, pēc tam uz kopiju, un tad šo te linku viņš saglabājās, ir ceļšam mēs telefonā to veidojam, mēs aizsūtam draugam, uz kuriem mums ir ērti. Savukārt, ja mēs to daram datorā, tad ir divi veidi, vai mēs uzējam, atveram tātad jaunu browser sadaļu un ar labo taustiņu iekopējam, nokopēto iepastējam, jā, jūs zināt, kopēt un pastēt, jā, ielīmējam, vai nu mēs nu, to izdaram ar Ctrl V, tātad atrodam uz klaviatūras Ctrl podziņu un V, nospiežot reizē, arī tiek iekopēts šis te, un arī vienmēr apskatāties, vai šis links ir aktīvs, viņam ir jābūt zilam, un tad paceļot šo zilo šī te sadaļā, jums atvērsies tātad šim cilvēkam, kuram jūs aizsūtat pareizais reģistrācijas, tātad reģistrācijas lapa. Tādā veidā vienmēr pārbaudiet, pirms jūs sūtiet, vai šis links ir aktīvs, lai viņš noreģistrētos pareizi. Ja? Vēl mazlietiņ, tātad par krāsām, ļoti daudz jautājumu ir par krāsām. Tātad, kā jau es minēju, jūs ienākat sistēmā, jūs vēl neesat uzdāvinājis, ja dāvana nav saņemta, jūs esat tātad sarkanā krāsā neaktīvs. Tiklīdz cilvēks jūs ir akceptējis, ka dāvana ir saņemta, jūs esat tumšs, tātad aktīvs, bet jūs redzat, šeit apkārt vēl ir jums tukši un jums nav neviena uzaicinātā. Tiklīdz jūs uzaicinat pirmo, ja, un leģenda viņu ir apstiprinājis, ka dāvana ir saņemta, jums uzreiz pusī tie krāsojās tātad brūna, puse no kvalifikācijas ir izdarīta, tanī mirklī, kad jūs uzaicināt arī otru cilvēku un sistēma prasa tikai divus, ja jūs gribat bīdīties pa šo algoritmu, tātad divus cilvēkus, tas nav daudz un tik daudz draugu mums ir katram, it sevišķi, ja mēs esam nolēmuši paši virzīties šī te platformā. Savukārt, ja mēs to neizdaram, mēs varam tātad arī līdz leģendai nonākt šādā statusā, bet mēs nevarēsim atgriezties atpakaļ ne otrais bronzas galdā, ne arī doties tālāk uz sudrabu un uz pārējām platformām. Tad mūsu ceļojums arī beigsies, ja? Nu, lūk, tādā veidā, un arī vēl viena niansa, redzat, šeit ir visi balti, un te ir dzeltens, tātad, ja jūs esat dzelteniem burtiņiem, jūs esat pats savā profilā. Vēl vienu niansu, ko es gribu atgādināt, tātad, kad jūs sūtat tātad šos te linkus, jeb ja jūs reģistrējat no sava datora un izveidojat linku, vienmēr izejat ārā tātad šeit te ārā no jūsu konta. Te var izlogoties ārā, un tad, kad jūs izlogojaties, tikai tad reģistrējat jaunu cilvēku, ja jūs to darat no sava datora. Nu tā, kā tas izskatās tātad? Tad, kad jūs esat pabīdījies pa vienu vietu uz priekšu un jūs esat no dāvana devēja nonācis tātad bilderī, jeb celtniekā, tajā mirklī tad arī sistēmā būtu jāpiesaist šie te divi cilvēki, jāuzaicina divi draugi vai paziņas, kuri vēlētos tātad arī šādā veidā kādam cilvēkam izdarīt labu, jā, palīdzēt materiāli un arī paši nopelnīt papildus ienākumus. Tā tas arī bīdās un pie nākošās sadalīšanās reizes jūs jau esat gaida un tad jau jūsu darbs ir izdarīts. Jā. Nu un nākošajā etapā jūs esat leģenda, dāvanu
saņēmējs, un 8 gifteri sūtīs jums tātad 8 dāvanas, un jums būs savukārt jāapstiprina, ka jūs viņus esat saņēmuši. Te mēs varam redzēt, kā izskatās tad, kad jums ir, pieņemsim, jau pabeigts pirmais galds, jūs esat vertificēts, jums ir 2 uzaicinātie, tātad jums ir durvis vaļā, un šeit jūs redzat, jā, tas ir mans profils, kad es dotā momentā esmu atgriezusies atpakaļ arī bronzā un arī izvēlējusies iet tālāk uz sudrabu. Un līdz ar to man šeit parādās arī, kad nākošais tātad līmenis ir sudrabs, tas ir 400, ir nosūtīta dāvanas, ir samaksāta. Te mēs arī to redzam, ja? Kādā veidā tas notiek. Nu, tas būtu tā ļoti, ļoti īsi, jā, un te es vēl uzliku tādu te sadaļu, lai jūs apmēram varat izpētīt, lēnām apturēt video un izpētīt, kā tad veidojās, kā šis algoritms liek bronzas galdu. Pie sudraba viņš algoritms strādā mazliet savādāk, bet pie bronzas galda vienmēr, ja jūs tātad esat tātad gifters, jūs esat dāvanu devējs, jūs dodat dāvanas. Tiklīdz šis cilvēks ir saņēmis 8 dāvanas, jūs nonākat celtniekā. Tanī mirklī ir jāsāk būvēt sistēma, jā, tātad šeit ir viens celtnieks, šeit viens, pa 4 sapildam 8 vietas, un tātad ejam tālāk. Ja tas neizdodas, tad arī šis cilvēks var pievienot no sevis, vai arī var šis cilvēks pievienot no sevis, ja? Ja kurš no šī galda var aizpildīt tukšās vietas, tā kā nav tā, ka jums, nu, ja nu jums neizdodās, ka tad, nu, ir katastrofa, tas tā nav, ja, un mēs tieši tāpēc tas ir komandas darbs, ka mēs viens otram varam piepalīdzēt, ja neizdodās to izdarīt, jums vēl ir laiks, kamēr jūs atnāksiet līdz vidam to izdarīt, jūs arī redzat šeit, cilvēkam vēl nav riņķi, viņš ir balts, ja, šim jau ir abi 2, ja, un līdz ar to, šeit noteikti iekrāsosies, ja te ir cilvēki sakrituši, tad, kad jau viņi, tā kā viņi te būs pilni, tad mēs redzēsim, kas kuram ir. Nu tā, tas ir apmēram, kā tas viss notiek. Un es kā vienmēr saku visiem, ja neesat uztraukušies, neesat kautrīgi, ja, un atceraties, ka jums vienmēr ir kāds, kuram paprasīt. Tieši tādēļ ir izveidoti čati, tieši tādēļ ir jūsu cilvēks, kas jums ir iedevis informāciju, tieši tādēļ ir cilvēki augšējie, kuri varbūt dažas lietas zin mazliet labāk, prasiet viņiem, jautājiet un uzdodiet jautājumus, meklējiet atbildes un vienmēr viņas tiks atrastas, ja. Un paldies, kad skatījāties, un es arī ceru, ka tas jums mazliet palīdzēs vairāk saprast, kā tas notiek, kā noreģistrēties pašiem, darat to paši, iemācaties, un tad būs vieglāk parādīt saviem draugiem, ja. Un ticiet man, tad, kad nonāksiet līdz pirmajiem rezultātiem, jums tas algoritms tiešām iepatiksies un atradīsies daudz citi draugi, kuri arī gribēs tam visam pievienoties, un tad jūs jau bīdīsaties šī algoritmā daudz, daudz ātrāk. Visiem jauku nākošo dienu un uz satikšanos nākošajā video, kuras pastāstīšu, kā tieši mēs bīdamies pa galdu no bronzas uz sudrabu. Un tā visiem.